maigā vara. Tas ir tāds manipulācijas veids, tāds diezgan nesmuks manipulācijas veids, jo, manuprāt, tie cilvēki jau paši bieži vien pat nepamana, ka ar viņiem kaut ko tādu veids. Ja lietas dara atklāti, tad tas uzreiz ir pamanāms. Un līdz ar to, man liekas, ja to var pamanīt, tad to var uzreiz arī novērst. Tādu maigu varu, nu, to ir grūtāk pamanīt, līdz ar to grūtāk izskaust. Es pieļauju, ka es ar to saskaros ikdienā, medijos un viskaut kur. Bet es nezinu, vai var baidīties no tā, ko tu īsti nepamani. Lai sit. Ačiū. Sit. Ačiū. Ko tu dari? Sit, Es esmu Rudolfs Sprukulis. Un izrādēja Maigā vara. Es atveidoju Ārčiju, kas ir galvenās varonas brālis. Un viņš strādā teātra bārā. Kaut kādā savā veidā sitās pa dzīvi. Nāciet skatīties.